Re, viss ēters ir te! Šajās dienās, protams, mēs daudz domājam par to, ko nozīmē Latvijas valsts, ko nozīmē mūsu mīlestība pret Latvijas valsti. Kā dzīvot brīvā, demokrātiskā valstī, savā valstī, savā Latvijā. Un pilnīgi noteikti ļoti īpašas emocijas ar cilvēkiem, kuri ir dienā tādā burtiskā nozīmē stāvējuši sardzē par Latvijas valsti. Jā, un ar vienu tādu no tiem personībām, tie, kas šobrīd arī mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītājs, sveicienu svētkos, un šajā agrajā rītā uz sarunu esmu aicinājis viceadmirāli bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieri gaidi Andreju Zeibotu. Labrīt, Zeibot kungs! Labrīt, labrīt! Ar kādām domām un sajūtām sagaidāt šos svētkus? Vai tās ir neaprakstāmas sajūtas, jo, ja tu esi bijis klāt šai valstī, pie šīs valsts dibināšanas, atjaunošanas, izveidošanas un stiprināšanas, Nu, tas ir neaprakstāms sajūts, ka tu esi un vēl vari būt šeit. Šis mums ir bijis arī tāds skumš mācība gads, ka neatkarība un demokrātija nav pati par sevi saprotama lieta, ka tā ir jānosargā. Nu, es domāju, ka Ukraina mūs ļoti daudz māca. Un pirmam kārtām es teikšu to optimismu un pārliecību par sevi. Tas, kas mūs daudzreiz pietrūkst. Un šeit ir vieta atcerēties Mirdzes Ķempes vārdus, kur savā laikā ir teikusi nevis šaubīties un vilcināties, bet pieņemt lēmumu un rīkoties. Tas ir ļoti svarīgi, un tas varbūt mums daudzās vietās iztrūkst, jo mūsu latviešu mentalitāte vienmēr liek būt ļoti, ļoti uzmanīgiem, izrēķināt visu līdz galam, bet Ukraina mums parāda, ka tā situācija nav tāda. Ka ir jāpieņem lēmumi ļoti ātri un jārīkojas. Sakiet, šajā brīdī, cik svarīgi ir mūsu militāro vienību stiprināšana sadarbība ar ārvalstu partneriem? Es esmu ļoti lepns par Latvijas bruņotajiem spēkiem un par to, ka Latvijas bruņotie spēki ir iekarojuši savu vietu starp NATO valstīm, un mūsu karavīrs vienmēr bijis ļoti, ļoti atbildīgs un protošs. Un es domāju, tas, ka Mēs esam kopā NATO valstīm, un viņi ir kopā ar mums. Tas ir ļoti svarīgi. Es esmu lepnis par to. Sakiet, jūs prāt, vai ikdienā pietiekam apzināmies, ka dzīvojam neatkarīgā valstī? Es domāju, ka nē. Atceroties atkal Mirdzes Ķempes vārdus, mēs daudzreiz vilcināmies. Vilcināmies un nepieņemam lēmumus, jo ir tomēr jāpieņem lēmumi. Un arī ne jau pavelti sevišķi militārās struktūrās ir ļoti skaidri. Nepieņemt lēmumu ir noziegums. Lēmumu nepareizi pieņemt vai kļūdaini pieņemt. Lēmumu gaitā var mainīt. Un cilvēkiem nav jābaidās, ka viņš ir pieņēmis kļūdaini lēmumu. Jo visi mēs esam cilvēki. Un šīs lietas, kas notiek un kur jāpieņem lēmumu, tā ir zinām loterijas spēle. Šis ir gaišs rīts, nedaudz vēss, taču vakara stundas ir tumšas arī šeit Vecrīgā. Ir šis saucamais taupības režīms. Vai jums nav bažas, ka cilvēki varbūt ekonomisko grūtību priekšā var sākt salūst? Nu, visādi jau var būt, bet atkal skatāmies uz Ukrainu. Ja Ukrainā nav elektrības, tad viņi pa to neraud tagad. Viņi saka, mēs izdzīvosim pārliecinoši par sevi un par savu morālo spēku un par visu kopības cilvēku spēku. Es domāju, ka būs labi. Es zinu, ka jums ir mazmazdēliņš. Kā jūs saviem mazbērniem un arī mazmazdēliņam stāstīt par, ko jūs stāstīt par mūsu valsti? Ko jūs gribētu viņiem nodot? Es domāju, ka šeit galvenais ir parādīt ar savu darbu. Un viens no maniem motīviem dzīvē bijis darīt visu tā, lai maniem mazbērniem un viņu bērniem nebūtu kauns, par to, ko es esmu darījis. Jo bērni jau ir izauguši, jo bērniem vairs neko nevar izdarīt. Bet priekš viņiem ir jāatstāj zināms pamats. Ciet, kā šis patriotisms veidojies no paaudzes uz paaudzē, vai viņš atšķirās no vecākas paaudzes jaunākā paaudzē? Ja, atšķirās. Un sevišķi, ja mēs atceramies padomu laikus, tad tās ģimenes, kuros bija vecāki, tajās ģimenēs audzināšana bija pilnīgi citāda. Jo vecāki baidījās. Vecāki bija iebaidīti, jo viņiem varēja notikt jebkurā brīdī, jebkas. Bet vecvecāki, viņiem nebija vairs ko zaudēt. Un viņi atklāti runāja, stāstīja par vēsturi, par Latviju.
un tas ielika ļoti labus pamatus. Kā jūs pats svinat šos svētkus? Darbā. Es zinu, ka jūs to daļu dosieties arī uz jau pirmo šo svētku pasākumu ekonomisko ekumenisko divkalpojumu, kas būs pulksteni 9:00. Un sakiet, ko jūs varētu novēlēt visiem Latvijas cilvēkiem? Oi, Latvijas cilvēkiem, es domāju, ka šo lietu vislabāk ir pateicis Sojārs Vācietis savā dzejā, kura sen jau ir uzrakstīta. Un tie dzejas vārdi skaļ ļoti vienkārši. Uzvelds buras, mūžu jūra pretī nāk. Uzvelds buras, ievelds elpu. Stiprāk, spēcīgāk, mīlošāk un pārliecinošāk. Latvija daudz laimes dzimšanas dienā.